Re! Viss ēters ir te! Jaunais gads ar īpašu notikumu iesācies dziedātājai Annai Kristai. Viņa nu pat klajā laidusi jaunu singlu, Nezvani vēl, kuru ierakstīt bija iespēja pateicoties citas dziesmas. Loving Me Back uzvarēja dziesmu konkursā. Izdots arī dziesmu video versijas, un šorīt mēs aprunāsimies ar Annu Kristu tieši saistē. Labrīt! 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 Un tagad tiekamies attālināti. Decembrī pirmo reizi arī tikāmies ēterā pērni, kad runājam par labdarības koncertu Labās mājas. Kopš tā laika, nu kādi radoši pavērsieni, līkloči, kāds uzrāviens bijis? Nu, tieši šis arī ir tas tāds lielais uzrāviens, ka 13. Janvārī publicēju nevienu, bet pat divas dziesmas, kas ir Loving Me Back un Nezvani vēl, ka publicēju gan dziesmu, ar kuras uzvarēju šajā konkursā, gan arī latvisko to versiju. Un manuprāt, tas tāds ļoti labs iesākums 2021. Gadam, ka var uzreiz atklāt gadu ar divām jaunām dziesmām. Ņemot vairāk to, ka šis gads tomēr ir ar specifiskiem nosacījumiem un kritērijiem, arī video filmēšanā tajā skaitā nav iespējas tā izvērsties, kā varbūt pirms gadu diviem tas tika plānots. Vai videoklipa tapšanā, kas, nu tomēr mēs arī nedaudz paskatīsimies, tas diezgan tēlains Alice Brīnumzemē, ja, motīvā radīts. Vai tur arī nācās lavierēt, lai varētu visas idejas tomēr realizēt? Ziniet, tik traki nebija, jo videoklipu mēs filmējām vēl laikā, kad tie ierobežam nebija tik lieli. Bet joprojām mēs bijām maza komanda un mēs centāmies visu maksimāli ierobežot. Un protams, bija ievērot arī visu drošības pasākumi. Piemēram, videoklipā var redzēt ļoti brīnišķīgas dekorācijas. Viss make-ups, apģērbs, dekorācijas tika radīts, tikai viena cilvēka radīts. Un tādējādi arī ne tikai samazinot šo te komandu, kas ir nepieciešama, lai kas varētu viens arī darboties, bet arī ļaujot vienam cilvēkam tādā vienā vadlīnijā šo visu izdarīt. Manuprāt, viņa, kas ir Ilga Reinberga, Viņai sanāca vienkārši brīnišķīgi šo visu ietērt tādā Alice Brīnumzemē pasakā. Jā, nu ko, šobrīd to šo pasaku arī paskatīsimies un paklausīsimies. Šīs pildenos manā sagās palagos Tava smaršā bals un stāstīt Manu sienu caurumos vēl joprojām jūtu tos Lūdzu nezvani tik drīz Kamēr dzīst, redz šīs, kamēr dzīst Ļoti košs un kolorīts vizuāls piedzīvojums, bet mums viens tāds ļoti praktisks jautājums par skatuves vārdu. Anna Krista rakstās kopā. Kāpēc tā? Taču īstie vārdi tikai laikam tagad sadiegti iznāk skatuvei. Jā, tieši tā.
vispār es esmu Anna Kristostrovska, un tad es tā domāju, nu baigi gari, kuram gribēsies rakstīt tos trīs gari, jau vārdi divi un vēl uzārstāt garš. Un tad domāju, kā lai maksimāli to minimizē. Un tā, nu pirmkārt noņem to uz vārdu, un tad lai nu vēl vairāk to visu minimizētu, jo man abi vārdi ļoti patīk, Anna Krista man liekas skan ļoti labi, un paldies vecākiem par to. Un tad es vienkārši paņēmu, izņēmu to pauzīti pa vidu un saliku kopā. Tagad mums viss skaidrs. Viena no formulām, kā tāda draudzīgāka publikai un arī mēdījiem, ir iespējams arī starptautiskajiem šo pasniegt saīsinot. Paldies par sarunu šorīt un lai radošu laiks priekšā.